kas priekš tevis ir bijusi lielākā auditorija, kam tu esi uzstājies un kādas ir tās sajūtas? Tikko arī bija tā prāta vētra, meža parka lielā estrāde, nebija neko tādu redzējis un ļoti grūti bija, nu, tā kā smadzenes redzēju un pieredzēju kaut ko vispār nebijušu un iespaidīgu un, nu, tādu drusiņ grūti aptveramu, es momentā jūtu, ka man ir ļoti intensīvi jādomā, lai es to, ko es perfekti zinu, lai es nesačakarētos un atcerētos. Bet nebija viegli, tā kā katra nākamā rindiņa bija manuāli uz priekšu jāatcerās un jādomā, nekas man nenotika automātiski. Jā. Man nepatīk tā uzstāties, bet reizēm, nu, kad tu ej par rindiņai uz priekšu un jūti, ka izdevās, tur nāca tas Skype uzreiz atpakaļ un, un ar baigo profiņu komandu. Viņam būs vēl koncerti, nebūs vairāk? Nākamgad būs Liepājā. Būs, jā. Es varētu par tevi pārģērties un pamēģināt, kā ir.